Re! Viss ēters ir te! Laulāts Pāris, Lorants un Andrē jau 10 gadu dzīvo mietpilsonisku dzīvi, līdz viņu ikdienā ienāk svešinieks Patriks. Šīs jaunās attiecības pieņem komiskas un absurdas formas. Tā ir franču dramaturga Sebastiana Thierry Luga Momo, kas Intera Rešetina režijā ir iesludēta uz Mihaila Čehova Rīgas Krievu teātra skatuves. Šodienas pasaulē esošo situāciju bez absurda klātesamības mēs vispār nevaram eksistēt. Un, protams, ka tur ir vajadzīga arī komēdija, protams, ir vajadzīga arī drāma, bet absurds kā saistībā visam, tas ir kliedziens šodienas sajūtai. Šajā iestudējumā Thierry darba varoņiem režisors pievieno simboliskus personāžus – Einsteinu, Freidu un citus domas gigantus, kas nebūtu nerisina Lugas izvirzītos jautājumus. Tieši otrādi uzsver to absurdumu. Un to arī ir labpatiku kultivē Lorance, kas šajā stāstā tiek dēvēta arī par Momo. Jebkura vecumā man liekas cilvēkam drīkst sapņot un ticēt, kad Dievs atbilst uz kādu jautājumu, par kuru tu nerunā, par kuru tu dzīvo un nerunā. Pilnīgi droši šo var nodēvēt par vienu no Krievu teātra cietušākajiem iestudējumiem. Covid-19 dēļ tā pirmizrāde februārī tika atcelta, un aktieru sastāvs vairāk kārt ir mainījies. Arī pirmizrādē galvenā varoņa atveidotāja Igor Černjavski aizvietoja pats režisors. Kaut kas jauns, kaut kas neparasts. Es biju gaidījis nedaudz kaut ko citu, bet man patīk. Ja, tieši strādāju ļoti labi. Prieks skatīties. Es tiešām ieguvu baudu. Tagad šī ir viena no labākām izrādēm, ko šī teātrī esmu redzējis. Skatītāju zālē Krievu teātris bija atvēlējis vietas arī vairākiem Ukrainas pilsoņiem, kas šobrīd ir spiesti atrasties ārpus dzimtenes. Napulnienī simbolizmam spektakļu. Izrāde ir piesātināta ar simbolismu, un vienā brīdī man šķita, ka galvenais varonis, kurš drosmīgi cīnās par savu mīlestību, ir Ukraina, kas tagad lūdz palīdzību savai ģimenei. Eiropas Savienībai, NATO valstīm slēgt mūsu debesis. Kamēr tas nav izdarīts, tās ir tūkstošiem mūsu kareivju, bērnu, sieviešu un sirmgalvju nāves. Un fināla frāze izrādē, kurp mēs ejam, manuprāt, nevieš optimismu, bet drīzāk liek aizdomāties. Jānis Lācis, Haralds Vecvagars, Latvijas televīzija.